Sveiki, esmu Rauls, man ir 52 gadi, nodzīvojis, esmu ļoti skaisti šos gadus, tik skaisti, ka tāds jādomā, kā mainīt dzīvi, jo diezgan smagi ir dzīvot, ka tev apisvēst no gultas vai no rīta, ja, kad tev paiet 5 minūtes, kamēr tu tur sācis iekustēties un var sākt kaut citu klibodam staigāt. Un tā es nonācu šī projektā, jo biju pie māsas, jautāt Tusiņā, kur satikos ar Evas draudzienu Vīneti, kas nodarbojās ar veselības atjaunošanu. Es gan tam visam ļoti skeptiski to skatos vispār dzīvē, daudz kam netic, jo liekas, ka viss tas tikai tiek darīts tur peļņas un tamlīdzīgi. Tad, nu, bet tā kā dzīvē kaut kas ir jāmaina, tad nolēmu piekļūt projektam, kas man likās vispār tajā brīdī, kad mēs runājam, tas likās, tas nebūs. Nu, tad tas ir tā, pasēdē, papļāpāju un ar to arī viss beigsies. Bet kaut kā jau pēc nedēļas jau man zvanu māsu, ka Vīneti jau ir jau vesela grupa noorganizējusi, kad vai es pat tiešām neesmu pārdomājis. Es pēc tādu laiku pārzvanīju teicu, ka nu, kad jā, mainīšu tos kaut ko no savas dzīves. Un tad tā, tas tā īsumā pasāstīšu, kā tas viss notiks, tas projekts ies pusgadu. Es parādīšu apmēram tur analīzes un kas man ir pa problēmām. Un tad pēc pusgada godīgi pateikšu, kā man ir veselība ir uzlabojusies un par cik un kā. Varbūt pat tiešām varēšu lēnām kaut ko paskriet vai kaut ko padējot vai... Nu, es tādu ceru, jo ļoti diezgan smars teicis, ko kādreiz varēja darīt tādu visu, to pašu manā vecumā vēl dara, tu neko nevar padarīt īstenībā, ja? Jo kā man ir, es otrās grupas invalīds un kā, nu, 60-70% darba spējas man ir zuduši. Tā kā, nu, skatīsimies. Projektā būs gan uzturs speciālists, ja? Būs masieris, fizioterapeists sastādīs programmu, domāju, ar ēšanu pamainīšu to, esmu jau kādu gadu jau būtībā esmu jau pamainījis, es kas 20 kg nomets. Ko es nobeigumā gribētu pateikt, ka šeit viss notiks tiešām godīgi, to es apsolos, un tie draugi, kas mans draugu loks to noteikti, man ticēs, ka es nemelošu. Tas sanāk, tas tā, savu veselību uzlaboju, ja? Centīšos to darīt un melot sev, tas būtu, nu, nenormāls stulbi, ja? Un šitās man tāds jauns dzīvē posms sāksies. Un es domāju, ka būs jauti interesanti, jo es tāpēc jau es iepazinies ar kādiem 6-7 ļoti interesantiem cilvēkiem. Tas ir jauns un jauns, ka es sākšu. Arī sāku pirmo reizi Facebookā un tur. Centīšos kļūt kaut cik tādu moderns, laikam tas saucās, centīšos būt arī sociāli aktīvs. Bet nezinu, kas man sanāks, tas man liekas, tas būs viss grūtākais, jo dzert ūdeni es ceru, iemācīšos un viss, bet nu, tas sociāli aktīvais, nu es nezinu, to es vēl, man nezinu, man saka, man tādam būs jābūt, bet es nezinu, tas būs viss grūtākais. Jā, un beigās man pašam ir interesanti, kā iesrālam.